Re, viss ēters ir te! Labrīt, Ganda, turpinot mūsu atlikušo raidījumu daļu. Tā teikt, pēdējā raidījuma pusstundā pirmā sadaļa būs veltīta. Arī varbūt nedaudz netradicionālai, tai pašā laikā arī vienam no palīdzības veidiem Ukrainai, jo katrs no mums var ko darīt un ieguldīt, un tieši tāds stāsts arī Madarai. Jā, Madara, vārds tev! Labrīt, skatītāji, vēlreiz labrīt, kolēģi! 2014. Gadā pavārs Mārtiņš Sirmais devās kulinārā ekspedīcijā uz Ukrainu. Latvijas televīzija pārraidīja viņa raidījumu, kurā jūs toreiz sagaidīja, kā jūs rakstījāt boršču, salu, Kievas kotlete, karš, miers, gucuļi, karpati, Ļvova, Kieva. Tagad jūs sakat, ka jūsu satiktie draugi pavāri kļuvuši par karavīriem. Vai esat sazinājies ar viņiem? Jā. Nu, tur ik pēc laika sazinamies, jā, kad viņi tiek pie neta. Jā, nu, tad pavāri karo. Jā, tā lūk. Viņi ir ķērušies pie ieročiem un gājušies. Daļa ir tā kā, nu, tiešām uz frontes un daļa taisa ēst. Daļa taisa ēst, nu, tā kā armijai arī vajadzīgi pavāri, jā, vienmēr. Un jūs esat paziņojis, ka arī šodien taisīsiet ēst un visus ienākumus ziedosiet Ukrainai. Tad ko jūs šodien gatavosiet, cik daudz un kur varēs ja konkrēti mēs pat ziedosim, nu nevis ziedosim, ziedot stulps vārds. Vienkārši visus ienākumus, ko mēs šodien no borča, kurus maksās 10 eiro, ļoti dārgi priekš boršča, es zinu, bet tā nav nauda mums, visu šo naudu, kas tiks ieņemta, mēs taisno pārskaitīsim mūsu draugiem pavāriem, kas jau ir karavīri, jā. Cik daudz jūs varīsiet šo boršču, cik litrus? Es vakardien, nu, mēs jau sutinājām vakardien varījām buljonus. Nu, mēs tā provizoriski ir 300 porcijas, bet zini, nu, nevar saprast, cik tur būs. Lai sanāk garšīgs boršču, kas ir pats galvenais? Nu, pats galvenais ir ļoti labi, nu, zināt receptes. Un labas sastāvdaļas, jā. Labas kas sastāvdaļas. Ir tas noslēpums? Nu, pats tas svarīgākais laikam ir tās bietas mazliet ieskābēt, un pēc tam viņas sasusināt un cept nevis vārīt. Un pievienot pareizā proporcijā etiķi. Nu, protams, buljons. Buljons mums būs gan vistas, gan pīles, gan lielopu. Nu, tā kā, baržs būs diezgan garšīgs. Ko jūs varētu novēlēt gan saviem draugiem, gan Ukrainas cilvēkiem, kuri šobrīd cīnās par mieru savā dzimtenē? Es gribētu novēlēt laikam mieru, neko jau citu tur nevaru novēlēt. Nu, galvenais, jā, nu, stulbi, ka pavāriem jākļūst par karavīriem. Jā. Nu, viss, nu kā. Bet arī Krievu pavāri ir kļuvuši par ieslodzītajiem. Viņiem nav produktu no kā gatavot. Tā kā, nu, tas viss ir stulbi. Protams, mēs varam arī pārfrāzēt šo slaveno teicienu, kas varbūt labāks par karstu zupu augstā laikā, un ja vēl ar to var atbalstīt Ukrainas cilvēkus, tad tas būtu dubultā.